Tas kungs ar jums. Ieklausīsimies lasījumā no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija Ziemassvētku stāstā, ko uzrakstījis Matejs 1. Nodaļā. Bet Jēzus Kristus piedzimšana notika tā. Viņa māte Marija bija saderināta ar Jāzepu. Pirms tie sāka dzīvot kopā, viņa bija ieņēmusi bērnu no svētā gara. Viņas vīrs Jāzeps, būdams taisns un negribēdams viņai celt neslavu, gribēja no tās svepu šķirties. Kad viņš par to domāja, redzi kunga eņģelis viņam parādījās sapnī un sacīja, Jāzep, Dāvida dēls, nebīsties ņemt pie sevis Mariju, savu sievu. Tas, kas viņā ieņemts, ir no svētā gara. Viņa dzemdējis dēlu, un tu nosauksi viņu vārdā Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Bet tas viss ir noticis, vai piepildītos, ko kungs caur pravieti runājis. Redzi, jaunava taps grūta un dzemdējis dēlu, un viņu saugs vārdā Imānuēls, tūkojumā Dievs ir ar mums. Jāzeps uzmodies no miega, darīja tā, kā kunga eņģelis viņam bija pavēlējis, un viņš ņēma savu sievu pie sevis. Viņam nebija ar to tuvības, līdz tā dzemdēja dēvu, un viņš deva tam vārdu Jēzus. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga dzīvība un patiesība. Āmen. Lūdzu sēdieties. Esi rāms, mierā, esi kārtīgs, sakārto te visu. Tie ir vārdi, kurus droši vien mēs esam daudz dzīvē dzirdējuši, un arī tos esam teikuši paši. Saviem bērniem, kas nevar rimties, savām otrajām pusēm, vai varbūt kādiem paviršākiem kolēģiem, kas sakrituši mums uz nerviem. Šīs vēstis par to, ka jābūt kārtīgiem, klusiem, rāmiem, ka viss jāsakārto, šīs vēstis, kuras saņemam no citiem un kuras nododam viens otram, rada izjūtu, ka kārtība ir laba, bet nekārtība ir slikta. Patiesībā tā nav, jo nekārtība ir daļa no realitātes. Nav iespējams visu sakārtot tā, ka vairs nav jāpārkārto. Realitāte, mūsu dzīve, šī pasaule nav iespējama bez nekārtības. Bez tā, ka vienā brīdī vairs nekas nav skaidrs, nekas nav saprotams, nekas vairs nav savā vietā, nekas vairs nedarbojās tā, kā tas darbojās vakar. Bez šādas nekārtības un haosa nav iespējama dzīve. Un arī varbūt esam pamanījuši, ka bez tā ir daudz grūtāk rasties kam jaunam, jo daudz grūtāk rasties kam jaunam ir tad, kad viss ir pilnībā sakārtots, ka viss ir pilnībā skaidrs, ka viss ir savās vietās, kad nav nekādu jautājumu, nekādu šaubu, tad viss ir kā ir un nekā vairs nevajag un nekas arī nevar rasties. Vai tāda ir dzīve, pēc kuras mēs ilgojamies? Nu, varbūt mēs ilgojamies, vai mūsu dzīvē būtu tādi sakārtotības brīži, bet vai visa dzīve? Arī Ziemassvētku stāstā ir kāds haoss un nekārtība, kāda ēnas puse, bez kuras Ziemassvētku nemaz nebūtu. Un mums ir jāapzinās šī dažkārt priecīgā, bet dažkārt arī ļoti satraucošā un biedējošā un sāpīgā patiesība, ka viss, kas mūsu dzīvēs ienāk jauns un tās pārmaina, izmaina, pagriež citā kādā virzienā, tas viss sākas ar situāciju, kurā mēs piepeši apjaušam, ka dzīve, kāda tā ir bijusi līdz šim,
praktiski tāda vairs tālāk nav iespējama. Ja tas saistās ar kaut ko ļoti skaistu, piemēram, kad mēs iemīlamies, tad apjaušam, ka ar to ir mainījušies paši dzīves pamati, it kā kāds aizsprosts būtu pārauts un kaut kas līdz galam nekontrolējams valžas mūsos iekšā, un tas ir ļoti skaisti. Bet bieži vien tas saistās ar sāpīgo un traģisko, ar tiem brīžiem, kad zeme zem kājām, kā zemestrīcē, izkustās. Tā notiek arī Ziemassvētku stāstā. Marijai sākas grūtniecība no kāda cita. Jāzepam tas ir kā duncis mugurā, kā sitiens zem jostas vietas. Viņš ir kā apdūlis, viņa sirds sitas kā negudra. Tā nebija mums plānots, tā tam nevajadzēja notikt. Bet realitāte ir kāda tā ir, neko nevar mainīt. Kaut kas ir noticis, kas ir sagrāvis visus plānus, visas ieceres, visus skaistos sapņus. Un šādā izmisumā Jāzeps vēlas no savas sadarinātās klusiņām un slepeni notīties prom. Ko var arī saprast? Lai neceltu viņai neslavu, kā teksts saka. Tas nav nekas jauns. Viņš nebūtu pirmais vīrietis, kas tā izdarītu. Viņš vienkārši pazustu kā neskaitāmi citi, kuri vienkārši aiziet pēc cigaretēm vai uz veikalu vai kā citādi tādā garā un neatgriežas. Visa pasaule tad noticētu, ka Jāzeps ir atstājis Mariju ar bērnu vienu pašu. Tas izklausās arī diezgan cēli. Par slikto tad tiktu izstādīta nevis Marija, kurai ir bērns no cita, bet Jāzeps, kurš viņu ir pametis. Jo dzīvot kopā pēc tā, kas noticis, nav iespējams. Jāzepam tas nav iespējams. Viņam sirds netur un galva plīst pušu. Vislabākais brīdis, kad aizlabīties, ir nakts. Tāpēc Jāzeps paliek vēl šo nakti un redz sapni. Vai viņš tiešām bija iemidzis, mēs nezinām. Es jau teiktu, ka nē. Grūti iemigt tādos brīžos. Bet arī tāpēc, ka sapnis Bībelē ir tēls, kas attēlo īpašu pieredzi. Dieva balsi tevī. Tu kaut ko sadzirdi, tu apjaut, līdz tevīm kaut kas atnāk. Un visbiežāk tas Bībelē notiek, kad esi palicis viens, un viss ap tevi ir norimis, ir nakts vidus. Varbūt arī tevī ir nakts vidus. Pilnīga tumsa, kurā vairs nav redzams it nekas, ne uz priekšu, nedz atpakaļ. Jāzeps sapnī redz eņģeli un dzird, ka tas vēstī, šis Marijas bērns ir no Svētā Gara. Citiem vārdiem no Dieva. Bērns ir no Svētā Gara. Un ar to tiek pateikta visnotaļ vienkārša, vienkārša tad, kad dzīve ir vienkārši un visi dzīvē kārtībā, vēsts, ka šis bērns ir no Dieva. Šis bērns ir no Dieva. Šo bērnu ir devis Dievs. Un tas ir kā mēs arī joprojām taču sakām un domājam, izjūtam to, kad raugāmies uz saviem bērniem vai mazbērniem. Tā ir tā dziļākā izjūta. Šis bērns ir Dieva dots. Kas savukārt vairs nav tik vienkārši un pašsaprotami, ka dzīvē pamati zem kājām ir izsisti. Bērns no cita nevar būt bērns no Dieva. Tas ir kaut kāds ārvalvības bērns, es taču nevaru viņu pieņemt kā savējo. Tur ir noticis kaut kāds ārprāts, un man tagad saka, tas ir no Dieva. Ja kāds to saka no ārpuses, tā ir viena lieta. Ir daudz tādu gudrinieki, kas izsaka visādas apgalvojumus par to, kas ir no Dieva un kas nav no Dieva. Ar šādiem gudriniekiem mums jābūt piesardzīgiem,
Jo viņi reti, kad runā, ko ir piedzīvojuši. Biežāk tie ir tādi tiesājoši, vērtējoši viedokļi, kas vēlas pēc iespējas ātrāk ievest kārtību nekārtībā, nesaprotamajā, neizskaidrojamajā. Viņus var arī saprast, jo viņi tāpat kā Jāzeps vēlas pēc iespējas ātrāk doties projām, jo šī nekārtība, šis hauss nav izturams un vajag pēc iespējas ātrāk atjaunot kaut kādu kārtību un saprast, kas ir no Dieva un kas nav no Dieva. Taču Jāzepam šo vēsti neviens no ārpuses nepasaka. Tā pat nav Marija, kura censtos viņam kaut ko paskaidrot. Tas ir eņģels. Bet eņģels ir mūsu iekšējā balss, Dieva balss mūsos, kāds mīlestības princips mūsos, vēsts no tā, kas vienmēr ir īsts. Un šī balss saka, šis bērns no cita ir no Dieva. Tas, kas ir noticis, tas, kas ir bijis, tas, kas ir, tas nav kā vajadzētu būt. Tas nav tā, kā lietām vajadzētu notikt. Tas nav, kā būtu jādara, bet Jāzep, lūdzu, uzticies Marijai. Šis bērns ir no Dieva. Lai no kā viņš būtu, viņš ir no Dieva, no svētā gara. Paliec! Redziet, šie senie bībeles stāsti nav stāsti tikai par to, kā reiz notika. Tie ir stāsti par to, kā notiek vienmēr. Un šis Marijas un Jāzepa stāsts vēstī, ka ir situācijas un dzīves posmi, kuri mums liekas dzīvē pilnīgi bezjēdzīgi un nederīgi. Ir kādi cilvēki, kuri mums liekas pilnīgi lieki, kuros mēs neredzam nekā laba. Visbeidzot var tā būt arī, ka ir kādi bērni, kuru dzīves jēgai mēs nespējam noticēt. Varbūt tie ir arī mūsu bērni vai mazbērni. Kuri mums nešķiet pietiekami labi, kuru izcelsme vai āriene vai iekšiene tik ļoti kontrastē ar mūsu priekšstatiem un pieņēmumiem par to, kā kaut kam vajadzētu būt. Vai varbūt arī ir kāda nekārtība, kāds hauss, kāds ārprāts mūsu dzīvē, no kura vienkārši gribam beigt, cik ātri vien iespējams. Ziemassvētku stāsts vēstī. Dieva klātbūtne ir visur. Arī haosā, arī tajā, ko nekontrolējam, arī visās ciešanās, arī vislielāko tumsu Dievs nav pametis. No visa, no absolūti visa var dzimt tas, kas ir no Dieva, tas, kam ir jēga, kam ir kāda gaisma. Kad uzdrošinamies šo haosu un nekārtību izturēt, mēs varam sadzirdēt to, ko Jāzepam sapnī saka eņģelis, Tas, kas no šī haosa dzimis un dzims, tas būs no Dieva. Uzticies, paliec. Tas gan nenozīmē visu tā vienkārši pieņemt par labu un domāt, ka viss ir Dieva grība. Tas nenozīmē pasīvi ļauties likteņa upei un uzskatīt, ka viss gan labais, gan ļaunais ir no Dieva un tāpēc vienkārši vai ir kā ir. Tas to pavisam nenozīmē. Jo tad Ziemassvētkiem nebūtu nekādas jēgas. Tad labdarības maratonam dod 5, vai eņģeļiem pār Latviju nebūtu nekādas jēgas, jo viss ir tad labi kā ir, un nekam nav jābūt citādākam. Jāzepa problēma ir, ka viņš nespēja saredzēt un noticēt, ka Marijas bērns ir no Dieva. Viņš netic tam, kam tic Marija. Viņš pēdējā konsekvencē nespēja noticēt, ka katrs cilvēks ir no Dieva, jo viņš domā, ka kādi ir un kādi nav. Mūsu dzīves ievainojumi un rētas ļoti paradoksālā veidā var darīt mūs par gudrākiem cilvēkiem. Tāds kāds kļūst Jāzeps, kad viņš atmostas no sava sapņa. Ir gudrība, kas rodas tieši bēdās un sāpēs, un nekārtībā un haosā.
Un arī ir gudrība, kas rodas no tā, ka mēs satiekamies ar cilvēkiem, kas ir nekārtībā un haosā. Un varbūt nekārtības un haoss mūsu dzīvē nes sevī uzdevumu palīdzēt mums nonākt pie tās kārtības otrā pusē nevis aizvainotākiem un izmisušākiem un dusmīgākiem, bet gan gaišākiem un gudrākiem. Nekārtība un haoss neizbēgam ar mums kaut ko izdara, bet mūsu atbildība ir neļaut tam visam mūs padarīt par tumšākiem cilvēkiem. Jāzepa Ziemassvētku stāsts ir tieši par to. Viņš pamostas gaišāks nekā pirms miega. Asīzes Francisks uzskatīja, ka haoss un nekārtība, kad nekas vairs nav savā vietā, ir vietas, kurās ļoti iespējams mūs satiek Dievs. Tāpēc viņš ļoti labprāt un apzināti valkāja drēbes ar ielāpiem. Tas ir simboliski neslēgt savas dzīves ielāpus, rētas, bet padarīt tās par redzamu daļu no mums pašiem, neslēpt savus ielāpus, savus ievainojumus, ievainojamību. Mēs neesam perfekti, bet mēs esam īsti. Mēs esam, kāda esam, un mums nav pēc katras tumsas mūsu dzīvē jāpārvelk no jauna visa apgaismojuma sistēma. Pietiek ar ielāpu. Asīzes Francisks arī nevūdza Dievu atbrīvot viņu no šiem ielāpiem, šiem ievainojumiem. Tā vietā viņš bija pārliecināts, ka Dievs pieņem ielāpus. Un zina, ka ielāpi nepazūd. Arī augšām celtajā Jēzu mācekļi joprojām redzēja viņa naglu radītās brūces. Ielāpi, nekārtība, haoss pieder pie dzīves. Tieši tur un nevis tad, kad viss ir sakārtots, mēs satiekamies ar Dievu. Jo beigu beigās kārtība bieži vien ir mūsu pašu radīta ilūzija vai slēpšanās no realitātes. Varbūt vispār nav tāda kārtība, bet viss ir nekārtība. Viss ir mazliet kārtīgs un mazliet nekārtīgs reizē. Dievs ir tajā, kas ir, nevis tajā, kas nav. Viņš ir tajā, kas ir mūsu dzīve, kāda tā ir. Un tur arī šī Jāzepa un Ziemassvētku stāsta dramatisms, ka mūsu ego jau simpatizē kārtībai. Mūsu ego jau nicina nekārtību. Tāpēc ir vēl jo zīmīgāk, ka eņģeļa vēsts Jāzepu sasniedz sapnī, kad viņa nomoda apziņa, viņa ego ir rimis un noklusis. Jo mūsu ego ir pārāk šaurs, lai uztvērtu visu realitāti. Tas grib tūdaļ visu sakārtot, kas nav kārtībā, tūdaļ visu saprast, sadalīt, saprast, kas ir no Dieva, kas nav, kas labs, kas ļauns, patvilknēm, pa nišām. Bet Ziemassvētka vēstī mums jāļaujās sapnim. Bet sapnis ir kā laika izliekums. Sapnī mēs pietuvojamies nākotnē, kas vēl tikai būs. Un tie ir tie īpašie brīži dzīvē, kad mūsu izjūtas, cerības, attieksmi, lēmumus, izvēles sāk ietekmēt nevis vairs tikai pagātne, tas, kas tur noticis, tas, kas noticis vakar, bet mūs sāk ietekmēt tas, kas var notikt rīt. Labais, kas var notikt rīt. Gaišais, kas var notikt rīt. Eņģels sapnī paplašina mūsu apvārsni, jo liek redzēt Jāzepam bērnā to, ko vēl neviens neredz. Liek Jāzepam redzēt nākotni, kāda būs ne tikai šī bērna dzīve, Jēzus dzīve, bet tas, ko šis bērns ar savu dzīvi radīs, pasauli, kurā mīlestībai un gaismai un Dievam un jēgai ir noteicošais vārds. Dieva valstība, tā Jēzus to sauca, šādu pasauli. Un tad, kad mēs pamostamies no šīs sapņa, kad atgriežamies savā tagadnē, tad mūsos ir dzimusi izjūta, kas būtu tie pirmie mazie solīši, kurus jāsper, vai šī nākotne pienāktu, vai šī nākotne īstenotos. Jāzeps pamodies vairs neredz, kā ar šo bērnu būtu kāda problēma, jo viņu ir uzrunājusi nākotne. Tas, kas ar šo bērnu var būt iespējams. Mācīties pamanīt to, kas iespējams.
Jo vienmēr kaut kas ir iespējams. Vienmēr var būt citādāk. Pat ja ārēji nekas nav citādāk, es varu vienmēr mācīties uz savu dzīvi, paskatīties citādāk vai kā šī dzīve man izskatītos. Redzēt tālāk, dziļāk, citādāk. Tā ir šī Ziemassvētku vēsts no Jāzepa nakts, no kāda dziļuma, no kādas tumsas. Jā, kā tas būtu, ja es iedomātos, ka tad, kad viss aiziet greizi, kad vairs nav labi, kad vairs nav spēka, kad nekas vairs nav savā vietā, kad nav nec miera, nec prieka, kad rodas strīdi un konflikti, kā tas būtu, ja es uz mirkli iedomātos, ka tas ir no svētā gara? Kā būtu, ja es uz kaut mirkli iedomātos, ka no tā visa varētu arī dzimt, kas svēts, kas īsts, kas mani pārmainošs, kas tāds, kam vēlāk izrādītos liela jēga un kas izstarotu manā dzīvē lielu gaismu? Kā tas būtu, Jāzep, manī? Āmen.